Spēle noslēgusies. Rezultāts nav tik svarīgs. Nu, kā kopumā šī sezona? Jā. Sveiki. Tā. Ingar. Kā tev iet? Tā, esmu nedaudz apbiedināts ar spēles rezultātu. Bija zināms, ka varējām aizķerties šajā spēlē un pagarināt sēriju vismaz līdz 4 spēlēm. Taču mums tas neizdevās, diemžēl ar 8-7 zaudējām. Nu, neko darīt, jāgatavojas nākamajai sezonai. Viss būs kārtībā. Nākamā sezona to pirmo kārtu pārvarēsim. Kā tu domā, kas mums stiprākā puse? Es. Aizsardzībā. Bez devīm? Otrā maiņa, aizsardzībā. Bet ārpus laukuma? Es nezinu, Rokijs. Ko tu domā par skatītājiem? Skatītāji paši labākiem. Nekur neesmu redzējis tas lielākas fans kā Liepājā. Jā, burvīgi ļaudz. Prieks par viņiem. Paldies viņiem. Tātad svarīgākais mums ir skatītāji. Un mēs jūs gaidām nākošu sezonu. Kā jau viss zinām, ja rezultāts sērija ar 0-3, tad sezona beigusies. Un tā arī mēs gatavojamies viņai, kad šo spēli nedrīkstam nekādā gadījumā dot. Ja? Protams, bija mums sastāv problēmas lielas un arī treniņu. Laikā šajā nedēļā mums bija ļoti, ļoti maz cilvēciņi, kas piedalījās treniņos un no pirmās maiņas un vispār bija viens cilvēks tikai. Un vairāk cīnījāmies ar traumām nekā ar lielvārdu paši, bet par pašu spēli mēs jau ģērto izgājām un runājām un tāpat laukumā nākot. Nu, ir jāizdara viss, ne tikai priekš sevis, bet arī priekš līdzjutējiem, kas mūs atbalsta fantastiski, un es domāju, pat labākie Latvijas līdzjutēji, ne tikai florbolā, un viņi deksa mūs visu laiku vilku uz priekšu, tā kā arī par pašu spēles var zēniem pateikt, ka arī viena no labākajām spēlēm rēķinot tos, kāds mums bija arī sastāvs. Jā, nu, zaudējiem lielvārdē divi pēc kārtas, varbūt šodien viņi kaut ko jaunu parādīja, kaut kas negaidīts bija. Nē, es domāju, lielvārdes spēle bija tāda pati. Ja. Varbūt viņas pat iemidzināja tie lielie rezultāti arī lielvārdē, ja, ka viņi diezgan mierīgi, teiksim tā, uzvarēja mūs divas spēles ar lieliem rezultātiem. Pārsteigumi īpaši nekādi nebija. Mēs pamainījām varbūt savu spēli, drošāk gājām viņiem virsū, neļāvām viņiem tik daudz kontrolēt būmu savā zonā, un tā kā varbūt vairāk mēs pamainījām savu spēli. Jā, bija redzams arī uz soliņu divi jauni spēlētāji, tas ir tikai uz šiem play-offiem vai arī uz nākamās sezonas jau tālāk skatījāties? Nu, tie pagaidām uz doto brīdi bija, teiksim, ne labākie, bet tie, kas varēja vairāk, teiksim, tajās iztrūkstošajās pozīcijās spēlēt, kas mums pietrūk, ja? Jo, kā zinām, mums diezgan daudz spēlētāji trūk, ja? Trīs spēlētāji mums nebija, un divi no tiem no pirmās maiņas, un kaut ko vajadzēja likt vietā. Un varbūt arī tas, kad pilns tas soliņš ir, un varbūt kāds cilvēciņš vairāk kādu uzmundrinājumu arī pateiks, varbūt ne tik daudz, kā viņš laukumā palīdz, kā tikai no soliņa arī, un tā kā tas bija par to vai nākamo sezonu, vasara ir gara priekšā, un tur būs katram jāpierāda par vietu sastāvā cīņu, un tā kā tas neko nerāda par nākamo. Nu, un kā sezonu kopumā tu vērtē? Nu, ja runājam kopumā, tad par regulāro čempionātu, teiksim, sezonas sākums bija ļoti labs, tad aizvadījām ļoti labas spēles, paņēmām daudz punktus, un viens brīdis sezonas beigās vairāk bija, ka bija kaut kāds kritums, ka mēs arī daudz spēles zaudējām ar lielu vārdu starpību, un tas nebija tāpēc, ka mēs tur kaut kādu fizisko likt iekšā, vienkārši kaut kur morālais bija pakrities, un tāpēc mēs tur tās spēlītes varbūt zaudējām, Protams, varam tagad kost pirkstos kā būt, ja mums būtu viss sastāvs bijis uz play-off spēlēm, bet nu, tāds ir play-off, jācīnās ne tikai ar pretinieku, bet ir jācīnās arī ar sastāvu problēmām, un es jau šodien teicu ģērtuvē. Ja kāds cilvēks viņš pateiks kaut vienu brīdi, kad man kaut kas sāp, uzreiz tiks nosēdināts malā, jo play-offs ir, kā saka, džeku kārtīgi vīru spēle, un pat čīkstēt par sastāvu problēmām vai par traumām nav jēgas, Tie, kas bija gatavi, tie gāja laukumā, un viss bija kārtībā, es saku, es liela pateicības tieši par šo pēdējo spēli, ka mēs parādījām raksturu, ka mēs varam spēlēt ar Latvijas čempioniem, arī tādu sastāvu, Tiešām, paldies Džekiem, laba sezona. Veiksmi pietrūk, vēl bišķi vairāk veiksmi, mums jau bija veiksmi daudz, un plus vēl pietrūk. Nepietrūk īstumā, paši atdevām izcīnītas gols. Pirmais periods pie vieta 3-1, perioda beigas 3-3. Būtu 3-1 noturējuši, es domāju, ka savādāk pilnīgi būtu otrais periods iegrozījies. Nu, paši kļūdus, principā, atnesām kāds 3-4 gols paši. Nevis viņi izcīnīja, bet mēs atdevām. Jā, nu un kā arī, kad pirms spēles, ko treneris teica, vai arī tik izpildīts tas, ko viņš prasīja no komandas?
Šodien es uzskatu, ka izpildījām taktiskā ziņā visu, bet ja nebūtu muļķīgās kļūdas, tad iegriez mūs kārtīgi. Nu, kā tu vērtēji vispār kuršiem visu sezonu kopumā un kā, tev, kā pašam statistika? Statistika diži nestos kopumā ir principā labākā sezona šogad, kas bijusi ir. Beidzot tikām astoņiekā play-offā un es domāju pozitīvu zīmi, es skatu nākotnē. Jā, nu un arī jautājums, kad vai nākamā sezonā vēl turpinās spēlēt? Es domāju, ka jā, noteikti. Nu, intervē, lūdzu, manis intervē. Nē. Nu, lūdzu. Nē. Nu, lūdzu, nu, manis intervē. Nu, lūdzu, es gribu sporta centru. Nu, visa sezona, manuprāt, bija labāka nekā pagājušā sezona. Bijām pielikuši fiziskajā jomā arī, tehniskajā. Nākamā sezona pieliksim nedaudz. Nu, es ar pluszīmi vērtēju. Tomēr. A kā tu varētu atbildēt uz to jautājumu, kāpēc tu nevāc un nekrāmi bortus? Nu, lieta tāda, kad... Tad, kad sāku nākt florbolā, tad māca treneris un es to treniņu biju izlaidis, laikam. Un tāpēc es nemāku ielikt tās gumijas tur, kur... Kur tad? Nu, bortiem tur uzāķēt uz tā āķīšu, uz tā puļķīšu to gumiju es nemāku. Un tad tur vēl ir divu caurumā tur jāieliek. Un... Nu, man nesanāk katrā ziņā un es nezinu arī, kur tie apaļie borti jāliek ir pie velmiņa. Es... Vārdu, zini, kur jāliek? Vārti ir tajās melnajās kājiņās jāieliek iekšā. Man paldies. Un mēs visa kuršu komanda mūsu skatītājiem un atbalstītājiem kopisti sakam paldies! Paldies tev par sadarbību smukā kamera. Nu viss, nu ko tu, nu cik tu var, nu leit prom, nu.